Čau! Manējais ir kubeļš Džeims. Man ir 2 gadi, un vispār es esmu foršs zirgs. Ar iekšā jūtu, ka man ir kapitālais potenciāls. Tikai es nevaru darīt. Senči teica, ka Rīgā esot paredzēts jātnieku sporta centrs. Tikai nevarot uzbūvēt, jo domē vajagot saskinot atļauju, līgumu un vēl kaut ko. Vīča ir tāda, ka zirgam nav naudas, bet skrieta gribās. Jūtu, ka man te izsamals desās. Pilnīgi! Rīt cirtīšu uz domi. Rīgas doma jau pusotru gadu kavē akciju sabiedrības hipodroms Rīga ieceri par jātnieku sporta centra būvniecību Spilves pļavās. Nomas maksā un nodokļos samaksāti jau 1/4 miljonu latu. No pilsētas budžeta projekta realizācijai netiek prasīts neviens santīms. Doma joprojām klusē. www.hipodroms.lv Es esmu ķēveri, fantāzija. Man kā jau zirgam nav tiesību piedalīties vēlēšanās. Arī Rīgas domē man nav pazīšanās, un es personīgi nepazīstu nopietnus vīrus. Es negribu dzīvot lielveikalā vai devis krāpī, bet gan klusā stālī Spilves pļavās. Gribu trenēties pati un redzēt, kā kopā ar mani trenējas citi. Godīgi sakot, no Rīgas domas kungiem man nevajag naudu, nec auzām, nec stālim. Tam visam līdzekļi jau ir. Es tikai nevaru vienu saprast. Kāpēc domnieki gadiem ilgi negrib man atļaut dzīvot, trenēties un būt kopā ar jātnieku sporta centra apmeklētājiem? www.hipodroms.lv Paldies! Es tā saprotu, ka reklāmas pauze nebija iekļauta manās 7 minūtēs, vai ne? Cerība mirst pēdējā. Tad par pašu projektu centīšos ļoti īsi. Projekta būtība, ka pie mums vērsās privātais investors, kurš bija pārpircis nomas līgumu, nomas tiesības uz Rīgas domē piederošu zemi, ieguldījis lielus investīcijas, bet, diemžēl, Rīgas domē mainījās situācija, mainījās politiskie spēki, un radās konflikts par šī te nomas līguma pagarināšanu. Un klients lūdza mūsu atbalstu, protams, investīcijas ieguldītas, mūsu atbalstu, lai tomēr projekts tiktu realizēts. Kāds bija aģentūras uzdevums? Aģentūras uzdevums izskaidrot sabiedrībai, kāpēc Rīgai ir nepieciešams moderns jātnieku sporta centrs, un saņemt sabiedrības atbalstu, un saņemt arī, protams, Rīgas domes atbalstu. Kāds bija mūsu stiprās puses uz to brīdi? Mūsu stiprās puses uz to brīdi bija pats fakts, ka mums pretīm ir Rīgas doma. Otra mūsu stiprā puse, ko mēs jau pirms sākt pieņemt kaut kādus risinājumus un uzsākt kaut kādus soļus, bija tas, ka izpētot reālo situāciju, kāda Rīgā, mēs secinājām, ka pēdējos 15 gadus Rīgas doma nebija investējusi nevienu kapeiku, nevienu santīmu, jebkādu sporta būvju šādas te nozīme būvniecībā. Visu bija darījuši tikai privātie investori. Otrais bija tas, ka arī, ja kādam patīk jāšanas sports, viņš zina, ka mums lielākais tātad ir kleistos, un kleistos situācija katastrofāla. To brīdi bija, un, protams, arī uz šo brīdi. Fakts, ka arī Rīgā un Latvijā līdz pat šim laikam ir ļoti apgrūtinoši organizēt starptautisku līmeņu zirgu jāšanas sacensības. Kā sadarbības partneri pie mums piekrita būt Latvijas jātnieku federācija un Latvijas zirgaudzētāju biedrība. Un, protams, fakts, ka visi lēmumi, ko pieņēma Rīgas doma attiecībā uz šo projektu, strādājot ar juristiem, konsultējoties ar ekspertiem, secinājums bija tāds, ka tie ir klāji nelikumīgi, un mēs to varējām pierādīt. Kādi tad bija mūsu risinājumi? Pirmais risinājums, protams, bija preses konference, kurā mēs prezentējām pašu projektu. Otrais paralēlais risinājums, kas gāja pēc tam, kā mūsu preses konferencē mēs bijām izstāstījuši par projektu, žurnālistiem iepazīstinājuši arī ar problēmām, kāpēc šo projektu ir
šobrīd mūsu klientam grūti realizēt. Parādījās drukātajos mēdījos šāda te reklāma, kā arī parādījās audio reklāmas. Es varbūt tur laikam ir grūti, ir iespējams izlasīt kaut ko. Tātad, drukātajā Rīgas attīstības plānā 6.18. gadam Rīgas doma nav paredzējusi ieguldīt līdzekļus neviena jauna liela sporta centra būvniecībā, nevienam sporta veidam. Rīgas doma jau gandrīz gadu dara visu, lai kavētu vai liektu Baltijā lielākā jātnieku sporta centra būvniecību Rīgā. Projekta realizācijai no pašvaldības vai valsts budžeta netiek lūgts neviens lats, tikai iespēja projektu realizēt. Rīgas domas deputāti, vai tiešām tu vēlies to atņemt mūsu pilsētai, vai tas tādēļ, ka zirgiem nav balss tiesību? Pēc tam, kā parādījās šīs te reklāmas, mēs gaidījām brīdi, kad Rīgas domē tiks paredzēta šī te jautājuma izskatīšana, un tieši tās dienas rītā, kad šis jautājums bija jāizskata, tika organizēts zirgu gājiens Rīgas centrā. Zirgu gājiena mērķis bija izstaigāt Rīgas centru, izdalot šādu te jātnieku sporta centra avīzi. Tajā rītā jātnieku sporta centra avīzi saņēma arī visi Rīgas domas deputāti. Un šī te gājiena gala mērķis bija pati Rīgas doma. Protams, pie Rīgas domas mēs nedrīkstējām uzturēties, mēs bijām drusku nostāk, bet tas gan netraucēja Ārgaļa kungam iznākt un zirgus pabarot arī ar burkānu. Bija ļoti liela preses interese, kas bija ieradusies šo te visu filmēt, intervēt mūsu klients, intervēt zirgus un atspoguļot to visu mēdījos. Kā rezultātā bija arī, protams, ļoti liela mēdījos, ļoti liels atbalsts. Mums bija arī nākamais plāns. Viss šis, ko es stāstu, notika aptuveni, man liekas, mēnešu. 3 mēneši, ja? 3 mēnešu garumā, jo mēs pirms skatoties, kas notiek Rīgas domē, uzzinot to, mēs attiecīgi rīkojām un plānojām savus pasākumus. Ņemot vērā, ka zirgu gājiens notika tādā dienā, kad notika balsojums, paredzot, ka balsojums varētu būt negatīvs mums bija paredzēts vēl nākošais. Pēc nedēļas pasākums, ka jau bija rezervēti reāli dzīvi zirgi, kuriem vajadzēja atrasties ap 70 zirgiem, bija domāts, ka viņi atrodas pie Rīgas domes un notiek jau reāli dzīvu zirgu pikets. Bet šo ideju, diemžēl, mums nesanāca realizēt, bet paldies Dievam klientam, jo tanī dienā dome pieņēma lēmumu par labu mūsu klientam. Jātnieku sporta centra būvniecība tika uzsākta un šobrīd lēnāk garā, cik es saprotu, sakarā ekonomisko krīzi, tur drusku kaut kas ir apstājies, bet projekts tiek realizēts. Paldies! Jā, pagarināt zemes nomas līgums, piešķirta būvatļauja, uzsākt sporta centra būvniecība. When you think it through, is it really the horse that benefits from a horse riding center? And have you had any criticism to that effect? Valdī varētu precīzāk to jautājumu iztūkot. Es saprotu, šajā gadījumā tiek norādīts uz to, ka ir ļoti interesanti, ka jūs izvēlēties to zirgu skatu punktu, bet būsim godīgi, vai tiešām zirgi iegūst no tā jāšanas sporta centra? Oi. I have the question. Do you really think that PR activities benefit from... Yeah. Es domāju, ka kungs vislabāk man saprastu, ja mēs viņu aizvestu ekskursijā uz Klēstiem, kur šobrīd šie zirgi dzīvo, un redzētu tos reālos apstākļus, kādiem viņi ir. Šeit tik tiešām bija ļoti nopietni tiek domāts gan par to, kur zirgiem atrasties, gan arī par pašu sportistu ērtībām, un gan priekš treniņiem, gan kur zirgus novietot. So in our case, yes. Tīri sirdsapziņas var pateikt, jā.